steigā, bez mazliet tas ir tagad tev jādara. Iemācos un dari. Pirmos divus mēnešus, kad es biju tur, es vispār jūtos apmaldījies, ko es te daru. Teicu, jā, ņem, strādā. Cīnies. Jāaug, bet arī jāstāst, ko pats gribi darīt. Un kad tajā portālā ir izmainījies kaut kas riktīgi maz, un tu viņu nevar atrast, un tu meklē, okei, okay, viņš izmet teoriju. Tāds ka lietas, kas tev vismazēj izbojā to visu kodu, jo es to iesācis, man tas ir jāpabeidz. Tev paldies pasaka, un tu tēpast uzrakst, ka vajag forši, un tu tāds, vai. Man liekas, tas ir vispār tāds fantastisks mācīšanās veids, ka tevi iemet jau vidē, kur tev ir jādod rezultāts, ir jāmāk izmantot tās izdevības, kad viņas ir. Šodien atkadējītajā studijā viesojas Ričards Prūss, cilvēks, kurš ir pierādījis, ka ar apņēmību un neatlaidību iespējams sasniegt savus mērķus, pat tad, ja sākumā tas šķiet neiespējami. Ričards ir IT administrators un C-Sharp izstrādātājs, kurš savu karjeru IT jomā sāka bez formālās izglītības šajā nozarē. C-Sharp ir viena no pieprasītākajām programmēšanas valodām, jo bez dažādu sarežģītu sistēmu izstrādes, tā tiek arī plaši pielietot spēļu izstrādē. Ričards stāstīs par savu ceļu uz IT jomu, par izaicinājumiem, apgūstot programmēšanu pašmācību ceļā un par panākumiem un izaicinājumiem, ar kuriem Ričards sastapies programmatūras izstrādē. Automatizācijās un darba ikdienā. Papildus tam, Ričards sapnis ir izveidot savu uzņēmumu, tāpēc izjautāšu viņu arī par to. Brīvo laiku Ričards pavada apgūstot jaunas tehnoloģijas, lasot grāmatas un skatoties filmas. Gatavojieties iedvesmoties no Ričarda Prūša un atklāt, kā apņēmība un mērķtiecība var pārveidot karjeru. Čau, Čau! Prieks tev satikt mūsu Liepājas atkadēja IT studijā. Pastāsti! Saviem vārdiem, kas ir tas, ko tu dari? Čau! Paldies par uzaicinājumu! Nu, es esmu C-Sharp izstrādātājs / IT administrators. Sākumā, kad es sāku strādāt, es biju tikai IT administrators un pamainījās situācija darbā, ka man bija jābūt arī pa izstrādātāju. Mans darbs pa lielam ir veidot iekšējās mūsu aplikācijas uz C-Sharp bāzi, arī uz JavaScript bāzi, kaut ko HTML. Un ļoti liels mans darbs ir gan monitorēt mūsu skriptus, kas tīri skatās dokumentus un pārbauda viņus, un arī rakstīt savus skripts un automatizācijas programmas. Tajā ietilpst ar Chrome strādāt, ar Explorer strādāt, ar daudz dažādākām bibliotēkām strādāt. Jā, tas ir palielam mans darbs. Un ko dara šī programmatūra, ko tu taisi šobrīd? Palielam mums ir ļoti, ļoti daudz tādas programmas. Kādas ir man, tās ir tieši uz to C-Sharp, uz Selenium, bāze taisītas, kas iet Google, iet portālos, nolasa datus, tā kā CRM aplikācija iet nolasa datus, savāc datus, izanalizē savā ziņā, pārbauda, pēc tam vai nu sūta tālāk citiem kolēģiem, lai viņi pārbauda, vai pats izdara visu, ko vajag un sūta tālāk klientam, pasūtītājiem. Datu nolasīšana, datu salīdzināšana, pārbaudīšana, ļoti daudz ifi, elsi. Un jā, darbs arī ar datu bāzēm, palielam jā, datu tādu ievākšanu, salīdzināšanā. Jā, strādāt arī ar to pašu portālu, CRM-u. Tāds piņķerīgs darbs, piņķerīgs. Tad ārkārtēji daudz dažādu veidu programmēšanu, dažādiem mērķiem, teiksim, tā programmēšana dažādiem mērķiem. Nu jā, to var tā saukt arī pa programmēšanu. Tas ir tāds vairāk inspektot lapu, meklēt elementus, nolasīt to elementu, pēc tam salīdzināt to elementu. Un, nu jā, tāds ļoti piņķerīgs darbs, kurā man vispār pirms tam nebija ne pieredze nekas. Un tādās steigā, bez mazliet tas ir tagad tev jādara, iemācos un dari. Un jābūt gatavam. Un, nu jā. Pastāsti, kā veidojās tavu karjeru, jo tu tikko minēji, ka tev nebija iepriekš pieredze, sanāk, ka tev nācās iemācīties, un kāds ir bijis tavs izglītības ceļš līdz šim mirklēm, kur tu šobrīd? Tas ir baigi garš vispār, baigi garš stāsts, tas ir.
Nu, pa lielām es pabeidzu Liepājas universitāte, Eiropas valodas un kultūras studijas. Galīgi nav saistīts to, ko es tagad daru. Bet jā, es pabeidzu savas studijas, pēc tam aizbraucu uz Rīgu strādāt. Arī nebija IT jomā, es biju administrators barbershopā. Un tad sākās pandēmija, kur mums viss darbs apstājās. Es biju piespiedu kārtā braucu atpakaļ uz Liepāju, jo es negribēju palikt Rīgā un ar tādu neziņu, vai es varēšu strādāt vai ne. Un es tā padomāju par sevim, ko man darīt labāk. Es domāju, tad pamēģināšu mācīties programmēt. Sāku es YouTube kaut ko pats, pēc tam paņēmu Pythona kursus. Paņēmu Pythona kursus un tā kā pabeidz viņas, tā kā nepabeidz, baigi es neiedziļinājos, jo es nesapratu, es biju tā kā miglā vadījies, nesapratu, ko darīt, kā sākt, kas ir vispār variable, kas tas ir. Nu, jā, ļoti grūti bija sākumā un tad lēnām kaut ko mājās mācoties. Tas bija mēnešu laikā tīri arī, diezgan mazs laiks. Un es rakstīju pēc tam tā kā prakses pieteikums kaut kur Liepājas uzņēmumos, kur es varētu tikt. Kaut kas man atbildēja, kaut kas nē, kaut ko tā kā nē, tā kā jā. Un tad es uzrakstīju uz to uzņēmumu, kur es tagad esmu. Un kaut kā sakrita pēc tās intervijas, kas mums bija, ka klau, nu, mums vajag arī IT administrātori, varbūt tu var nākt strādāt. Tev jau kaut kāda pieredze varbūt ir. Es tā baigi divreiz nedomāju, es teicu, jā, ir, protams, smāk datori ieslēgt, to es neteicu, bet... Un jā, tad man paņēma kā IT administrātoru, kur arī notika viss monitorings visām mūsu aplikācijām, un pirmos divus mēnešus, kad es biju tur, es vispār jūtos apmaldījies, ko es te daru, jo, nu, es neko nesaprotu. Un darba vidi ir arī tāda, ka tev ir ļoti ātri jāmāk ielikt iekšā. Tas, ko mēs daram, tev īsti neviens nestāvēs blakus un nerādīs ar pirks, tas ir tas. Tev parādīs 2-3 reizes, aiziet, sāc pats strādāt, dari. Un tajā ietilps arī ļoti daudz uzdevumu. Tas ir apkalpot tos pašus cilvēkus, kas ir iekšā mums strādā, tie paši operatori, palīdzēt viņiem ar datoru, ja kaut kas neiet, Windows tur... Sāk bremzēt vai, nu, jeb kas, kas saplīst, tev ir jāmāk tas atrisināt. Un, jā, sākumā gado pus nostrādāju tā, tīri monitorējot aplikācijas, nu, skriptus vairāk, palīdzot tiem pašiem operatoriem, darbiniekiem. Un tad mums tā pamainījās darbā situācija, ka tur aizgāja viens programmētājs galvenais, aizgāja otrs un tad trešais un tad pa lielam... Kaut kā varbūt pēc tā darba ilguma, kurš ilgāk jau bija strādājis vai kurš jau kaut ko bija darījis ar to C-sharp, tam lika nu, uzņemties nākamajiem. Nu, tā sagadījās, ka man to lika darīt. Man pieredze ar C-sharp bija tik, cik viņa bija, tīri nomainīt, tur varbūt kaut komentāru, kodā vai ko. Un teica, jā, ņem, strādā, cīnies. Un baigi ilgi laiks piešauties nebija. Protams, bija tas cilvēciskais faktors, ka tu esi jaunais un mēs jau tā kā negrūdīsim visu virsū, bet nu, tāpat bija jau ātri jāielēc iekšā, jāsāk saprast, kas ir šī aplikācija, ko es tagad skatos, vai kods, ko es skatos, un ļoti, ļoti ilgi man tas gāja, jo nu, ļoti grūti bija. Pagāja tīri gads, līdz es sapratu, kā strādā viss, pieņemsim tā automatizācijas programma. Bet līdz tam es viņu varēju arī labot, es kaut kā caur tīri find and search meklēju, kas man neiet, debugoju, skatījos, kur apstājās kods un tā arī meklēju un strādāju. Un tad parādījās fantastisks tools ChatGPT, kas man ļoti atviegloja dzīvi, kad man tiešām izmeta eroru kodā un man Google bija jāmeklē pat trešām, ceturtām lapām, tad es varēju viņam uzprasīt, nu, kas tas pa kodu ir, kas tas pa exception ir, nu. Tas man ļoti palīdzēja atvieglot dzīvi un jā, pagāja kaut kāds jau gads un pus, nu, gads un 3 mēneši vai 4, un es jau sāku piešauties. Es sāku jau pats rakstīt kaut kādu aplikāciju, ņemt tā kā templates no vecajām, sāku savas taisīt un es sāku skatīties, ka nu, okei, sāku jau kaut kas sanākt. Es sāku jau saprast kaut ko.
Un tad jau visi programmētāji uzdevumi, kas bija tieši uz C-sharp, pārmetās visu uz maniju, ja kaut kas neiet rakstiet viņam. Un es kaut kā neuztveru to baigo slogu, es, jā, ok, tiks galā. Un pa lielām, jā, ir jau pagājuši kopš es esmu uzņēmumā, man liekas, jau 3 gadi, būs 4. Un tā es esmu jau programmētājs. Viss karjera ir jau, viss jau tagad tikai jāaug. Jā, jāaug. Jāaug, bet arī jāstās, ko pats gribi darīt. Ja tu gribi, ja es pieņemsim, gribi turpināt to C-sharp savu izaugsmu, tad man ir vēl vairāk jaunas tehnoloģijas pašam darbā jāievieš, jaunas arhitektūras, un to es arī pats cenšos darīt, tur jaunākus tādus. Pieņemsim tos model view modeli, kas mums nebija baigi darbā bieži. Mums bijušais programmētājs teica, ka tā ir ļoti tāda labāka arhitektūra, ko izmantot, un to pats es cenšos izmantot darbā, bet nu, tādā ziņā, ka ir jāmācās tās jaunās tehnoloģijas pašam integrēt savā darbā un to savu C-sharp portfolio tā augt arī, nu, audzēt. Jā, ļoti atkarīgs, ko es gribu pēc tam darīt. Es zinu, ka man tā dzīve varbūt tik ļoti nākotnē nebūs tieši ar programmēšanu, bet kā portfolio priekš C-sharp izstītos ļoti labi, ja es tā turpinu. Tieši tā, tālāk jau ir vadība, komandu vadība, kādi projekti, visko, kas tur varbūt? Jā, kaut kā tādā ziņā es arī gribētu virzīties uz savu to nākotni tur. Projektu vadītājs vai produktu owners vai varbūt pats tiešām savā kaut kādu startup veidot un būt vismaz vai diriģents. Tas būtu interesanti un interesanta pieredze. Bet jā, nu viss atkarīgs arī kāds cilvēks tur atrast sev blakām, jo tā pagaidām ir tāda bišķiņa problēma arī, ka nu, darbā kolēģi ir, kas var kaut ko palīdzēt, bet tā ārpus darba arī es tā vēl neesmu iepazinis vēl tik daudz labus cilvēkus, inženierus, tā teikt. Bet, nu, tas visi ceļā, to visu var sasniegt, atrast. Bet, jā, galvenais arī kādu komandu var nokomplektēt pats. Man liekas, tev vairāk jānāk pie mums uz IT Waffle Meetup pasākumiem. Tur es gribēju nākt, un es nokavēju to vienu reizi, kad jums bija kaut kādā... Vasarā, jā? Vasarā, nē, pēc tam bija. Jā, un es to nokavēju, es vienkārši nogulēju vai ko, un uz to es netiku. Un jā, un es gribēju tikt, kad būs, un tad... Tā ir karstākā un gardākā IT profesionāļa balīt, uz to ir... Nu jā, jābūt. Es gribēju iet, un es nogulēju viņu, un es jau tā pārmetu pēc tā. Dārprāts. Nekas nav zaudēts, jā. Nākamajā tiekamies. Jā, cerams. Pastāstī tad klāt pie šī, kas tad ir tas visizaicinošākais darbā? Kur ir tie mirkļi, kad liekas pats? Man liekas tad, kad kaut kas ir izmainījies portālos, piemēram, mums ir arī kaut kāds tāds portāls, kas tur ir Google, tāds CRM tipa, SAP tipa portāls, kur uzglabā to klienta datus. Un kad tajā portālā ir izmainījies kaut kas riktīgi maz, un tu viņu nevar atrast. Un tu meklē, ok, viņš izmet teori eroru, bet kāpēc? Kāpēc? Viņš it kā taču atrod visu, un tad tu tur ej cauri, tur katram tur elementam bez mazai. Un tas var citreiz būt dienā tu atrod to kļūdu, un citreiz tas var būt, ka tu, nu, tu nedēļu meklē, un tev nedēļu stāv visu uz vietas, tev krājās tie dokumenti, kas ir jāapstrādā, un tu nevar nu, apstrādāt, jo tu neesi to problēmu atradis. Un tad ir tāds bišķiņas stress uz teviem jau tā sāk skatīties, nu, kad būs, es saku, es nezinu, es neesmu atradis. Bet, nu, pagaidām es esmu visu tādu problēmu atradis. Tās ir tādas trakas lietas parasti, kad notiek. Bet arī kopumā, kad kaut kādas kļūdas kodā vai kļūda ar to datu bāzi, kad savienojās, kaut ko viņš nevar ierakstīt vai kaut kādu nulli nevar ielikt. Un tāds, kas stulbas lietas, kas tev vismaz izbojā to visu kodu un tu... Un tev liekas, nu viss strādā, viss iet, bet nu ir kaut kādi tie bagi, tie aizķeršanās, ka nobrūk kaut kas. Un mums ir vēl tāda problēma, ka mums darbā ir tās programmas daudzas iekšējās ļoti vecas. Viņas ir taisītas kaut 5-6 gadu atpakaļ.
ar to tehnoloģiju, kas bija aktuāla. Tad ir kaut kāda 4. .NET framework, nu, un tu viņu grib tagad pārtaisīt uz jaunāku. Nu, un atkal tu viņu pārtaisi, un tev neviena bibliotēka neiet. Ko darīt tagad? Tad prasa ChatGPT, jau, nu, man tā bibliotēka vairāk neiet uz jauno framework. Nu, viņš tāds bremzēts vispār, tagad tas 3,5 ir, tad jāņem tas jaunais. Un viņš saka, nesaprot to, ka tā bibliotēka ir vecs, viņš turpina rakstīt to kodes, tad es padodos un Google meklēju. Bet, nu, jā, var notikt viss, ko tu negribi, lai notiek, kaut to vienā, divās dienās, un tad tu sāc risināt, un tu saproti, ka, nu, māc, ko es te daru, nu, kāpēc es to daru. Jā. Tas noteikti ir izaicinoši. Tas, bet, nu jā, kādam tas ir jādara? Un nu, tu pie tā arī ir. Beigās viss atgriežas pie tā, ja tu to nedarīsi, kas to cits darīs. Un, un arī tā, es tā pie saviem visu laiku saku, es to daru, jo nevis tāpēc, ka man tas patīk vai ko, bet jo es domāju, ka tas būs viegli. Un jo es to iesācu, man tas ir jāpabeidz tagad. Nu, es nevaru pusratā atstāt tagad. Nu. Tad pastāst vēl, kas, kur kaifs, nu, ja mēs par to... Bet ir jau kaut kādi arī tie saldiem ir. Nē, kad jā, ir tāds, jā, yes! Protams, jā. Tagad, kad sanāca to vienu aplikāciju uztaisīt, viņi man jau mēnesi atpakaļ tur bija prasījuši. Es teicu, ka es nezinu, cik ilgi tas būs, baigi sarežģīt liekas. Un tad es tur uztaisīju savus manevrus, tur pārtaisīju daudz vienkāršāk un sanāca. Un bija tāds, ka, oh, nu tev paldies pasaka, un tur pat e-pastu uzraksts, ka vajag forši ir, un tad tāds, oj, es tagad var divas dienas nestrādāt, es bišķi atpūtīšos. Tu esi nopelnījis to. Nu jā, jā, bez mazai. Kā tu teiktu, kas ir galvenās prasmes vai kvalifikācijas, kas ir vajadzīgs? Jo tu esi diezgan daudz, tu esi gājis to sarežģīto ceļu, man liekas, nu, kad ir jā, daudz un ātri jāsaprot pašam, jāsaorientējās prasmēs, jāsaorientējās informācijā. Kā tu teiki tagad, kas tev ir visvairāk noderējis tajā, ko tu dari? Es neteiktu, ka tas ir arī tāds sarežģītākais ceļš, kad tev iemet tādā vidē, kur tev ir jāsāk jau viss darīt. Jo man liekas, ka jebkuru cilvēku, kur tu iemetīsi vidē, kur viņam ir ātri jāadaptojās, viņš diezgan ātri to izdarīs. Jo, pieņemsim, tev iemet vidē, kur tev ir jāsāk risināt, kāpēc man tas gaismas slēdz nestrādā, nu tu... Pavadīs diezgan ilgu laiku to risināt, bet tu to sapratīsi kaut kā. Plus, ja tev ir iespēja internetam piekļuvi, Google, YouTube, ChatGPT, nav nekas tāds, ko tu nevar atrisināt. Protams, tas ir tā bailīga, ka tev iemet tādā nezināmā vidē, visu, ko tu tagad nolaidīsi pa kreisi, var nobrukt vai servers var nobrukt, un tas tev ir jāatskaitās pēc tam, kāpēc. Bet... Cilvēks diezgan ātri adaptējās pie tā, un man liekas, tas ir vispār tāds fantastisks mācīšanās veids, ka tevi iemet jau vidē, kur tev ir jādod rezultāts, un tev ir pa lielam vai nu tas sink or swim, vai nu tu viss grims nost, vai nu tu peli tagad. Un man liekas, cilvēks ļoti ātri adaptējās, un es kaut kā aizgāju tālāk no jautājuma, bet kas bija jautājuma? Vienkārši patapinu. Tātad, man ļoti patīk, īstumā, tas, ko tu pateici, nu, kad tas ir varbūt pat nedaudz savādāk, kad sākt uzreiz un tūlīt ir labāk, jo tad teorija iet kopā ar praksi. Jā, jo tu pieķer klāt to, kas tev iztrūkst, tu zini, nu, tu saproti, ja var saorientēties tajā. Un tad ir, ka tu izpeldi. Tagad turbūt jautājums jau, ko tu novērti, kas ir tās prasmes, kas tev ir bijuši visnoderīgākais, vai tas ir, nu, tikpat labi, ja mēs skatītos uz kursiem, kas cilvēkam būtu jāapgūst, lai darītu kaut ko tādu, ko tu dari? Nu jā, bet kursiem arī ļoti interesanti, jo, pieņemsim, es gribu mācīties programmēt, es pēc loģikas sāku domāt, ka man ir vajadzīgs kurs, vai es kaut ko mācos, bet tas arī ir tāds baigais loops. Tas ir tas mūžīgais kursu lūps, bez mazai tu izdari vienu kursu, tu izdari otru kursu, tev liekas, ka tu kaut ko nezini, tad tev vēl viens kurs iet. Bet tā realitāte, tas, ko tu no tā kursa varbūt paņem, ir bišķiņ tikai. Nu, no katra kursa, ko tu tur izēji, vai nu tas ir kaut kāds tiešām C-sharpam, JavaScriptam, vai kaut kāds atsevišķs kurss datubāzēm, tur SQLam, ir kaut kas tāds, ko tu jau zini vai pilnībā nezini, bet tu tāpat paņemsi tikai bišķiņ no tā kursa. Un tas ir tāds diezgan bīstams lūps, ir iet tur, ka
mūžīgie kursi, tev ir jātais kursi, tu savā ziņā kaut ko mācies, trenē, bet faktiski, vai tu to vari teikt, ka tu zini, nu nevar tā. Nu. Un tāpēc es ar tā domāju, ka nu, no tiem kursiem, ko es esmu paņēmis, nu varbūt tas ir kaut kāda ļoti maza daļa, bet tā lielāko ties, ko es esmu paņēmis, ir, ka tev ir problēma, tu viņu atrisini, un tev paliek viņš kā galvā, kā pieredze vai paterns, ko tu zini, ka tu ok, kad ir nākamreiz tāda problēma, tu ej viņu galvā tur meklē. Un, jā, man liekas tā pa lielam uz jebkuru problēmu ir. Bet jā, ko no kursiem var arī tā kā paņemt, ir kaut kāds tāds primārās lietas. Varbūt, ka tu jau zini vienu valodu, tev ir jāpāriet uz otru valodu, paņemsim no C-sharp uz Java pilnībā, viņas ļoti nu, nevienāds, bet līdzīgas valodas. Tādā ziņā, jā, tu izeji to kursu, tu to sintaksi saproti kaut cik, ok, tu var kaut ko sākt jau rakstīt, bet, jā, tas vispār, man liekas, daudz jaunajiem programmētājiem ir tāda baigā problēma, ka viņi ir tajos mūžīgajos kursos, es tur pat arī esmu citreiz, ka tu tā kā izeji vienu JavaScript kursu, oj, nu tagad es gribu kaut ko citu saprast, nu, tad, bet tu neesi nevienu rīnu kodu, bet uzrakstīsi pats. Un arī tāds... Tu savu prātu apmāni, ka tu it kā mācies, tu kaut ko dari, bet tajā pašā laikā tu īsti neko nedari. Nu, no tā ir noteikti jāuzmanās. Kā tu teiktu, kam tad būtu jābūt CV? Ja tu sev tagad meklētu kolēģus, uz ko tu skatītos, lai ir viņu CV? Kādi būtu tie cilvēki, ko tu gribētu sev redzēt blakus? Es atkal ar savu darbu domāju. Kāds es kolēģis gribētu, es gribētu tāds, kurus man ieved man telpā, pasaka, tas ir mans darbinieks un tas ir viss. Un... Jo man jau tur nekāda teikšana vispār nav, tas es tur esmu tikai kaut kas. Bet ja man būtu jāizvēlās savu kolēģi, pieņemsim šajā darbā, nu droši vien es izvēlētos tādu, kam jau ir kaut kāds bišķiņ portfolio C-sharp vai tieši uz automatizācijām, kas jau tāds kaut ko ir darījis un tā, jo es zinu, cik tas ir grūti, ka tu esi no nulles, ka tu esi, vai arī, ka tu esi pilnībā citur bijis, ka tu esi kaut kāds front-end developers bijis, ka tu mājaslaps taisi un tagad tev atnāk pasaka, viss, tev tagad ir jātais automatizācija un arī, protams, tev nu, jāpārlec uz svešu vidi bez mazvē ir. Un, nu jā, nu, ja tā priekš sava darba es skatos, jā, tad kolēģis, kā tas gribētu būši ar to pieredzi jau, uz to pašu C-sharp, .net, uz automatizācijām, bet ja man būtu jāstāst kaut ko priekš sevīm kādu, es kolēģi gribētu kaut kur atsevišķi, nu, vai nu sāk kaut kādu savu ideju taisīt vai ko, tas būtu divi kolēģi bez maz, vai viens, kas ir tā izstrādātais, kas tev var uz jebkuru valodu uzrakstīt, ko vajag, un otrs vairāk, kas ir tāds marketinga cilvēks, tāds sociālo tīkli, kas var to klientu savākt. Nu jā, tādās divās daļās sadalot, kāda es gribētu darbā un kāda es gribētu, kā, ja es kaut ko pats darītu. Nu jā, jo tev tas ir nu, burtiski nākamais vai aiznākamais pakāpiens, un tāpēc arī tas ir kaut kas, kas ir aktuāls šobrīd. Jā, tas ir ļoti aktuāli. Es pa to domāju, bieži domāju, bet nu, domāšana tas ir domā tikai. Jā, gribētos sākt kaut kādu savu, varbūt mazo ideju. Negribētu teikt startup, jo tas baigi izmētāts vārds tagad ir. Bet nu kaut kādu savu ideju attīstīt, vai nu tas ir kaut kāds addons vai tūlu uzrakstīt, jo nu vienam pašam to ir grūti izdarīt, ja tu neesi jau ļoti advancēts inženieris tur, jā, kas jau ir rakstījis viens visu, jo nu vienam ir ļoti grūti to izdarīt. Un kaut kādu savu komandiņu nokomplektēt cilvēks arī ar to entuziasmu, kas gribētu to darīt. Un man visu laiku kaut kāds tāds idejas trakās krīt galvā, ka es tur vai nu savu interneta veikalu vai interneta spēlīti, jo kādreiz bija ļoti populāri tāds browser spēlītes, es gribēju atkal tādu pamēģināt, nu tikai priekš sevīm uztaisīt. Bet arī kaut ko, ko var pēc tam kādam dot kā pakalpojumu vai produktu, arī domāju par to un esmu domājis, jā, ja būtu vēl cilvēki, kurāt iesaistīties, varētu vairāk brainstormot, pamest idejas. Es ar saviem kolēģiem vai ar saviem draugiem esmu pametis tādas idejas, ka varētu, jā, bet nu, viss vienmēr atdurās pie tā, ka tas līmenis un skills nav. Un, jā.
Jā, vairāk jāsāk darīt droši vien nekā domāt. Nu, tas vienmēr, tu jau sākumā tā arī pateici. Jā. Nu, laikam, tas pats jau arī ir, kad praktiski un to teoriju pieķer klāt, viss, kas ir tajā mirklī vajadzīgs. Tāpat jā. Viss neiemācīsies. Jā, nu, droši vien vairāk vajag arī atrast cilvēks, kas to arī grib darīt. Tieši tā. Jo daudziem jau ir interesanti atrast darbu, varbūt pa to darbu virzīties tālāk tieši savā sfērā un viņam ir komforts tajā, kur viņš ir. Viņš gan saņem labu atalgojumu, viņš labi dzīvo, viņam darbs tūl mājām un viņam ir labi, viņam nav aktuāli varbūt taisīt neko ārpus darba un tāda arī daudz cilvēku, bet nu tādi entuziasti avantūrās ielaisties, tie jau var tādi, kur tu jāmāk uzrunāt viņus, jāmāk atrast viņus, tā teikt. Tieši kas tā. Grib. Tad pastāst vēl par karjeras iespējām. Tu šobrīd jau esi, tev ir jau, tu jau esi izstrādātājs. Un kā tu skaties uz to, kādas vispār iespējas ar cilvēkiem ar C-sharp programmēšanas prasmēm, izstrādes prasmēm, kā tu uz to skatītos? Ja, piemēram, kāds šobrīd domā, varbūt ir kāds students, kurš skatās un domā, ok, C-sharp, es jau to esmu iemācījies, man nu tagad atliek tikai... Bet kā varbūt cilvēkam skatīties uz to C-sharp pasauli? Kādas ir vēl virzieni iespējas? Vai tās ir, tas ir jāstrādā rūpnīcā? Vai tas ir kaut kā, nu, tur ar... Kāda ir šobrīd C-sharp vide? Ko var darīt cilvēks, kurš gribētu tieši to darīt? Nu kā, C-sharps vienmēr bijis ļoti populārs tieši spēļu izstrādē. Viņš ir bijis tā, tas industrijas standarts, pēc kā vienmēr var taisīt tās spēles un uz Unity framework, ja es nemaldos biju. Un jā, un man arī draugs mēģināja taisīt uz Unity savu spēli, varbūt pat vēl taisa. Un arī C-sharp pamats tas viss ir. Un palielam cilvēkiem, kam interesē tas C-sharps, viņi vienmēr būs uz to spēļu dizainu vairāk. Tie, kas vairāk uz to Windows strādā, kaut kādas savas Windows aplikācijas vai darbam Windows aplikācijas taisa, tur arī tiek izmantots tas C-sharps, bet man liekas, tagad jau ir arī tas, vienmēr pat ir tā bijis, ka nav izteikti bez mazai, ka tev ir C-sharps, tev jādara tikai spēļu dizains vai izstrāde, ja tu taisi JavaScript, tu taisi tikai uz web development vai web apps, un ja tu taisi Python, tad tu taisi tikai datu zināt un mākslīgo intelektu, nu tā arī nav. Ja tu māki vienu valodu labā līmenī, tu var uztaisīt jebko, nu jebko. Tāpēc arī es negribētu teikt, ka tikai ir tādi un tādi izvēles, bet ja tu zini to C-sharp, tev ir tā iespēja nu, darīt visu, ko tu gribi, kā uz jebkuru programmēšanas valodu, bet ļoti izteikts, populārs, viņš tieši spēļu izstrādē. Ok, un kādas ir varbūt jaunākās tendences C-sharp pasaulē? Ko tagad šobrīd cilvēki dara ar C-sharp? Nu, to pašu spēļu izstrādāšanu taisa. Tagad iznāca jaunais tas .NET frameworks, kam tur ir jaunas tehnoloģijas iekšā, es pats viņus vēl neesmu izpētījis. Kā jau arī Windows programmēšanas valoda, katreiz, kad iznāk updates, iznāk kaut kas jauns un kaut kas neiet. Nu jā, nu, uz pašu C-sharp arī ļoti daudzi izstrādātājs tieši YouTube un X es novēroju, ka arī taisa mākslīgā intelekta aplikācijas un jā, viss kaut kāds jauns bibliotēks sāk parādīties. Nu, ir īpaši, ja pa manu darbu runājot, tad tieši šis lēnījums, tas bibliotēka, ar ko es strādāju, viņi ir tieši, lai strādāt ar interneta brauzeri, ne tikai ar Chrome, bet arī ar Explorer un Mozilla. Tam nāk jauni update katru otro gadu, man liekas. Un tad tur arī kaut kas interesants pamainās, ka to arī savādāk tur nolasīt to mājaslapu, savādāk nolasīt elementus un noķert tādus, ko nevar redzēt ar kaut kādu aci bez mazai. Nu tā. Grūti teikt, kas izmainās, jo viss kaut kas laik izmainās. Tur mums pēdējo gadus, divus ir izmainījusies nu, nereāli tā IT pasaule. Ļoti mainās. Un kā tu teiktu, kurš šajā visā laikā ir bijis tavs mīļākais projekts, ar ko tu vispār esi darbojies? Darbā tieši?
mīļākais. Nav tā mīļākais. Visi mīļi kā bērni. Nē, nu tā nedrīkst definēt, jo tā nevajag. Es varu teikt tāds, kas man pašam tā iepaticies, bija šim tas pēdējais, ko es darīju, jo man viņš sanāca. Un tā, man liekas, es arī definēšu tos, kas man patīk, jo tie kas sanāca. Jo ir bijuši projekti, kurus es taisnu, un es netiek tālāk, Nu, tur ir jārokās, googlē, jāmeklē, jādomā. Un tie man atkal ir tādi, kas ļoti nepatīk. Tie parasti tie automatizācijas, tie skripti. Un tie mīļākie, labākie ir tie, kas man sanāk uzreiz, ka tu okay. Es zinu, ka tas, kas te jādara, tur ir datu bāze jāsavieno, tur tīri inputs jāuztais un viss. Kāda ir tava profesionālā ikdiena? Tu aizēji uz darbu, uztais kafiju, ko tālāk? Nu, es tā atnāku uz... Nu, man ir tas darbs maiņās parasti. Man ir pirmā maiņa, man ir tur no 7:30, un tad man ir otrā maiņa no 2:30. Tā teik, man nav tāda rutīna baigā. Vienu nedēļu es varu iet no rīta, otru nedēļu es varu pagulēt un iet vakaros. Un tad atkal, nu, tā rutīna tāda, ka es aizēju uz darbu, pieņemsim, rīt maiņā es ieslēdzu datorus. Tagad vairākas tā īsti nedara, bet kolēģi slēdz pārējiem datorus, tur pārbauda arī, vai viss citiem strādā. Un apkaudējām 8-9 sāk laist programmas, kas taisa tur savas automatizācijas un visu to. Un es atkal sāku vai nu palīdz citreiz viņiem, ja es jūtu, ka vajag, vai arī es taisu, kas man jātais. Bet tā man pēdējās nedēļas šogad bija tādas brīvākas, jo es biju visu izdarījis, un tad es sāku kaut kādas savas papildus zināšanas atsvaidzināt vai turpināt mācīties. GitHubā kaut ko pataisu, kaut ko pušoju savus darbus mūsu. Nu, mums private tas GitHubs ir, ko es tur mēģinu kolēģiem uzspiest, lai, nu, reku, davai tur liekam, nesaglabājam tā parasti. Un kaut ko, jā, pats mācos vairāk, ja ir brīvāks laiks, bet ja man ir tiešām projekts, uz kuru ir jāstrādā, ka kaut ko tiešām deg un vajag, tad es to daru visticamāk visu dienu. Es pat nejūtu, kad atnāk pauze vai kas, es vienkārši to daru. Un kad vai nu ir jau izdarīts, kas man pa dienai jādara vai man apnīk, tad es kaut ko citu sāku darīt, palīdz kolēģiem. Jā, man tagad ir tā nepiespiestāka tā ikdiena, jo man nav tā, ka man ir jāskatās, ko dara tie operatori vai pārējie darbinieki vai jācīnās ar kaut kādu datoru, kas neiet. Tas administrēšanas darbs man ir vairāk tā bišķiņa nostāk, vairāk man tas izstrādātāja un tādā ziņā. Bet, nu, protams, ir arī dienas, kad kolēģi nav darbā, ka tev ir jāuzņemās tas viņu loma arī, un ja būtu divi vienā, ja vajag. Bet, nu, parasti, ja tā ir, tad es bišķiņ to savu izstrādātāju lomu noliek malā, un tad vairāk daru to, ko viņi daru, to monitoringu un atbildu uz jautājumiem, kāpēc Windows atkal neiet, vai, nu, tādas ikdienišķas lietas. Ok. Un pieņemsim, ka... Šobrīd skatās kāds cilvēks, kurš ir iedvesmojies, viņš ir apgaismojies, un viņš ir sadzirdējis tavā stāstā kaut ko, uz ko viņš arī tiecās, viņš vai viņa. Un ko tu ieteikti šim cilvēkam? Kā sākt tāpat kā tu esi sācis, kā virzīties savā karjerā? Kas ir tas tavs, ko no šī podcasta paņemt priekš sevīm, ko var jau uzreiz likt lietā? Nu, droši vien tas, ka... Ja klausītāji droši vien saprat, ka man nav papīrs IT jomā, man nav izglītības, man ir tikai smags darbs un vēlme būt šajā industrijā, tad tas varētu būt kā piemērs, ka ja tu gribi, ir tīpaši IT jomā, tad tas viss ir iespējams. Šeit neviens nevienu nefiltrēs, ka tu esi papīra neieguvējis, tu esi tāds, tu neesi tāds. IT jomā ir ļoti izteikti tas, ka ja tu māki, tev ir skills, parādi, ok, tu vari, viss. Tev neviens tur nelaidīs caur kaut kādām tur
filtriem, ka ot, tev nav tāds papīrs, tev nav tāda kvalifikācija. Protams, kaut kur nākotnē tas vienmēr būs svarīgi kvalifikācijas un certifikāti, protams. Bet ja tu gribi tiešām ielikt iekšā tajā IT pasaulē, nu, es teiktu, ka pietiek ar to, ka tu vari parādīt to, ko tu vari, ka tev jau ir ko parādīt un ka tev ir tā pieredze vai skills priekš sevīm kaut te, ka tu esi darījis, tas jau ir daudz vairāk nekā cilvēks, kas ir atnācis no kursiem vai no datorzinātnēm izmācījies, kurš nevar neko parādīt. Kaut kas vienmēr būs labāk nekā nekas. Un varbūt tas, ko vēl varētu paņemt no manīm, ir tas, ka ir jāmāk izmantot tās izdevības, kad viņas ir. Ja parādās kaut kāda izdevība, kaut vai iet pa praktikantu kaut kādā IT uzņēmumā, tur, nu, nebaidīties un iet, tā kā. Pat paveiksies un piedāvās darbu, varbūt, tādā ziņā. Bet, jā, nebaidīties, cīnīties, un, ja tiešām grib kaut ko darīt, ir jāsaprot, droši vien, ko tu grib darīt, ko tu grib varbūt uztaisīt. Un kā to izdarīt, tas ir mazsvarīgi. Tas to pēc tam izdomās, bet galvenais saprast, ko tu gribi izdarīt, un sākt vienkārši darīt to. Tas ir tas, kā arī es mājās strādāju, kad kaut ko taisu vai darbā, kad taisu. Es zinu, ko vajag, kā tu izdarīši, tas nav baigi svarīgi, tu izdomās, bet ok, man ir, ko es gribu darīt. Tad vienkārši googlē, meklē, cīnies, un nav nekas tāds, ko nevar izdarīt. Tieši tā. Un tā ir. Ko? Tu dari pēc darba, vai arī kā tu izbalansē darbu un atpūtu? Vai darbs nepārņem visu vakaru, vai nav tā, kad ir darbs un mācības un viss? Nē, nevajag atpūsties, vajag strādāt. Nu, nē, man jau ir tā, ka man ir arī ārpus darba savas lietas, ko es daru. Es ārpus darba nodarbojos vēl ar valūtu tirdzniecību. Es tā diezgan jau gadus divus arī esmu tur ļoti emocionāli un psiholoģiski investējis. Un arī to paralēli es mācos, kas ir daudzreiz šķērslis, ka es gribu varbūt pēc darba pamācīties tur jaunu nu, frameworku vai ko, bet tai pašā laikā es zinu, ka es jau esmu sācis to un es gribu to pabeigt. Nu jā, man parasti pēc darba ir tā, ka vai nu es daru savu to valūtu tirdzniecību kādas stundas, divas, vai arī es eju atpūsties, laukā eju, bet parasti es darbdienās tā baigi neatpūšos. Es pēc darba uzreiz vai nu daru tās savas lietas, kas ir, nu, ir grūti apvienot ar darbu vispār to, bet jā, es cenšos tā arī atrast laiku, kad var atpūsties un kaut vai Netflix pastīties, tur labas filmas iznāca tagad nesen. Bet jā, man tā pēc darba varētu teikt, ka es pēc mazai eju savu otro darbu, jā. Ok. Tagad mēs esam iepazinuši vairāk to, ko tu dari, bet mēs vēl nelaidīsim tev vaļā, jo mums ir priekš tevīm vēl daži jautājumi. Okay. Un tas būs ašo jautājumu rauns, kas palīdzēs mums tevi iepazīt tuvāk kā cilvēku un arī kā profesionālu. Tātad, vai tu esi gatavs? Nā, bet cik ātri jāatbildi? Nu, cik tu vari, tūlīt redzēsim. Okay. Tātad. Pak vienā vārdā vai divos, trijos? Vai... Tu vari izplūst. Ārpirms. Galvenais, lai ātri nāk ārā. Tas nebūs ātri. Tad... Ok. Ja tev būtu superspējas, tad kādas tās būtu? Neredzams. Kādas digitālās prasmes tu ieteikti apgūt ikvienam? Šobrīd mākslīgo intelektu. ChatGPT? Ne tikai. Mēģināt rakstīt savus modeļus un taisīt... Nu, labi, tas ir pilnīgi out of the blue, bet rakstīt savus kompilātors, kas tieši tos modeļus pārtaisa uz mašīnu kodu un visu to. Tie kompilātori būs tas, kas būs ļoti svarīgi. Jo, kad visi meklē zeltu, tu tirgo lāpsts. Tieši tā. Rakstīt īziņu vai piezvanīt? Jā, piezvanīt. Mīļākā nedēļas diena? Pirmdien. Labākā produktivitāte no rīta vai vakarā? No rīta. Meditācija, pastaiga vai izgulēties? Pastaiga.
Suņi vai kaķi? Suņi. Mac vai Windows? Windows. iOS vai Android? iOS. Lasīt papīra formātā vai datorā? Papīra. Ko darīt lietainā dienā? Strādāt, mācīties, attīstīties. Aiziet! Negulēt. Mīļākais priekšmets, kad gāji skolā? Sports. Kur ir tālākā vai interesantākā vieta, kur tu esi bijis? Tālākā. Vai interesantākā? Es vasarā biju Grieķijā, tad droši vien Grieķijā. Jā, man liekas, Grieķija sanāk, jā. Saulīt, zils jā, ūdens. Jā, jā, nu, tā kā Liepāja, bet bišķiņ ūdens siltāks, jā. Super, tu to izturēji. Tagad mēs tev pazīstam labāk, jā, mēs saprotam super, arī daudz super. Vairāk, ko tu dari. Jā. Paldies tev par šo sarunu, lai izdodāsit viss, un lai aug uzņēmums, lai aug idejas un prasmes un vispārēji. Super, paldies, paldies, ka uzaicināji. Ja arī tu vēlies pastāstīt par savu digitālo profesiju vai hobiju, raksti mums uz team@digipelv.lv. Seko atkadējī te podcastam, YouTube, Facebook, kā arī populārākajās podcast platformās. Čau!